Interesanta izmaiņa ir tā, ka mums tagad ir uzdevumi ar jautājumiem. Tad ir tiešām stilīgi, ir ļoti forša sajūta, tiklīdz sāk skanēt sirēna, ka ir fiks jāģer formas. Tas man pat. Te Mārbils atkal. Es esmu atnācis, lai atkal parunātu ar jums. Un apaņēmu līdz vienu no mūsu draugiem līkanniņu. Kā redzēt, viņš vienmēr ir atslābis, un tāda ir tā pamadoma līkanniņai. Viņa uztur mūsu atslābumu komandā. Vēl mums ir, protams, vēl citi tēli, kas ir dažādiem objektiem. Un katrs ietur kaut kādu lomu šajā visā komandā. Vēl tēla radīsies 7 mēnešu laikā, es domāju, tad būs tik daudz tēla, ka mēs negribēsim viņus. Tikai pārstādīti redīsi uz lielu, izretināti nolikt lejā uz lielo augšanu, tik iestādīti lociņi iesēti, pareizāk tādu būtu teikt. Arī pati Hasija. Un starp mums ar Marvel nekā nav, mēs esam vienkārši izrunu. Jā, tas bija jāvisprin, tad ok. Man jau liekas, ka, nu jā, okei, okay. Ja tas jāsaprīt, jā, mēs esam vienkārši tāpat tās. Sākusies skola ir, līdz ar to tiem, kam jāmācās cītīgi mācaties, zināšanas noderēs, jo patiesībā es varu pateikt to, ka vidusskolā fiziku es nemācījos, un es varu pateikt to, ka šeit bez fizikas nevar izdzīvot. Ir ļoti, ļoti grūti, un tolaik man likās, ka man tas dzīvē nenoderēs pilnīgi, bet redz, dzīve ievērs samēr savādāk. Un, jā, tā kā mācaties un iegūstat visādas zināšanas, jo mazums tieši arī tu būsi kādā no misija Mars, varbūt arī uz ne tikai visām 200 dienām, bet arī varbūt 400 un pats vairāk.